Godātie skatītāji, COVID-19 krīze un farmācijas nozare, kā apsteigt saslimšanu, kāpēc valsts atbalstīto medikamentu programmā nav iekļauti pasaulē pieejami jaunu inovatīvu medikamentu, kā piekļūt investīcijām. Par to sarunu plašāk un godātie skatītāji studijā šobrīd ir Starptautisko inovatīvo farmaceitisko firmu asociācijas direktors Valters Balēvits. Sveicināti! Labrīt! Tātad farmācijas nozara uzskata, ka COVID-19 krīze stiprinās farmācijas nozaru. Nu jau ir pagājis pusgads, kā mēs dzīvojam tādos ārkārtējos apstākļos. Tad ko var teikt par farmācijas nozaru? Kas ir atklājies un kas varbūt stiprina to nozaru? COVID pavisam noteikti iezīmēja zināmas riskas, tā skaitā arī farmācijas nozarē, piegādes ķēdē un aktīvo vielu pieejamībā. Un es šeit vairāk gribētu runāt par, viens ir par loģistiku, kur mums bija problemātika, kas pasaules līmenī, nu, principā nebija pieejamas vai bija apgrūtināta pieejamība pie medikamentiem vai aktīvām vielām. Otrs bija loģistikas izmaksas izauga pašā sākumā pat desmitkārtīgi, vienkārši līmašīnas nelidoja. Par aktīvā vielu, tad tā ir komponēta, no kā sastāv medikaments. Un šeit es runāju par to, ka Eiropā lielākie ražotāji ir Spānijā, Itālijā, un iestājoties, nu, teiksim, ja mēs atceramies apakaļ, kas notika maijā, tad faktiski šīs valstis bija ciet, un lielākās rūpnīcas pārējā Eiropas daļā nevarēja nespēja piekļūt klāt aktīvajām vielām vai arī iztika uz sev pieejamām rezervēm. Tas nozīmē to, ka tika iezīmēta, COVID iezīmē divas ļoti izteiktas riskas tieši farmācijas nozarē, kas jau šobrīd ir identificēta, un es saskatu, ka tuvākajā laikā notiks tāda lielāka lokalizācija Eiropas līmenī. Un attiecīgi, kā Eiropa uz vietas ražos šo aktīvo vielu, lai nav viņa jāsūt pār okeānu. Es negribētu teikt, ka šeit būtu kāds padārdzinājuma efekts. Bija īstermiņā nepieejamības efekts un rūpnīcas bija, kas slēdzās cieti un nespēja saražot, jo viņam nebija no kā. Un bija rūpnīcas, kas, protams, iztika uz savām rezervēm. Nu, farmācijas nozare noteikti ir viena no nozarēm, kas ir izteikta starptautiski. Mums ir ļoti daudz, mums ir iekšējā komunikācija ne tikai reģionālā, bet arī Eiropas un transatlantiskā līmenī. Un tas jau mums jau pirms Covid viss bija, nu, teiksim, dažādos IKT risinājumos. Covid ir to viss tikai stiprinājis, un farmācijas kompānijas vēl joprojām šodien neiet uz darbu, un viņi strādā attālināti un attiecīgi no mājām vai no kādas savas darbavietas un dara visu to ar dažādu internetu platformu palīdzību. Katrā ziņā lēmuma pieņemšanas ātrums ir tikai pātrinājies. Eiropa ir otrajā vietā pasaulē aiz Amerikas iegūto investīciju apjomu ziņā tieši pētniecībā un attīstībā. Tas nozīmē jaunu, unikālu medikamentu izstrādā, pie kā strādā zinātnieki. Šobrīd pasaulē izstrādes procesā ir vairāk kā 7000 jaunu medikamentu. Un nerunājot tikai par medikamentiem, farmācijas nozara maina pilnībā pēdējā 10 gadā es strādāju jau pie citu ārstēšanas virzienu, teiksim, šūnu un gēnu līmenī. Tas jau neviens, nezinu, 50-100 gadus apkārt droši vien nefantazē, ka farmācijas nozara būs tās, kas ārstēs cilvēku šūnu un gēnu līmenī. Ja, nu, bija pieredze pie tablešu ražošanas, tad jau mēs jau, teiksim, tuvākajā nākotnē, jau šodien varam iegādāties, bet droši vien plašu patēriņu produktam visiem cilvēkiem, ka šūnu un gēnu līmenī, ka mūsu ārstēs no neārstējumiem slimībām, tas nebūs nekas jauns. Ir arī labas ziņas noteikti Latvijā, bet ja mēs skatāmies tādā pasaules līmenī, tad viennozīmīgi tā ir Eiropas kodols, jau vecā Eiropā un Amerika, kas attiecīgi zinātni virza šeit ļoti nopietni strādājums soņēmas priekšu. Skaidrs, ka Covid vakcīna būs gatava, jo šogad no farmācijas kompāniju puses ir virkni ražotāji gan Eiropā, gan Amerikā, gan arī Ķīnā, kas jau ir publiski paziņojuši, ka līdz novembrim viņi pabeigs savu trešo klīniskās izpētes etapu. Un trešais klīniskais etaps ir fināla etaps, kur tiek attiecīgi testēti milzīgi skaits dalībnieku, tas ir 10 000 dažādās sociālās grupās. Respektīvi, vakcīna būs šogad. Vakcīna vai tā būs pieejama jau pēc regulātora apstiprinājuma plašām masām šogad? Visticamākais, ka nē, vai arī tikai pašās gada beigās, bet nu, skaidrs, ka pirmais ceturksnis nākamajā gadā jau ir tas periods laika, kad
kad būs plašai sabiedrības daļai pieejams. Runājot par to, ko es minēju sākumā par Eiropu, kur cīnās, respektīvi tiek noslēgti priekšlīgumi ar kompānijām, gan Eiropā, gan Amerikā, kuras ir jau vis tālāk, teiksim, izpētes procesā, ja attiecīgi produkts ir sekmīgs, veiksmīgs, tad tiek no šīs kompānijas tiks viņš iegādāts. Tāda nosacījuma. Un šeit ir virkni piemēru. Tas bija attiecīgi tāda vakcīna alianse bija jūnijā, kurā iet uz Vācija, Nīderlanda, Francija un Lielbritānija, kura noslēdza jūnija otrajā nedēļā attiecīgi līgumu ar šo kompāniju. Uz tādiem nosacījumiem, ka šis 40 miljonu vakcīnu dēvo ir pieejams Eiropas Savienības iedzīvotājiem, kā jau minēju, un tai skaitā visām pārējām dalībvalstīm, kuras to vēlās. Tiksim, jā. Bet Latvijā, protams, juridiski noslēgs Nacionālās veselības dienests. Jā, divas lietas. Ir arī labā ziņa pēdējos, nu, tagad pāris gados inovatīvo, respektīvi ar patentu aizsargāto medikamentu apjoms Latvijas pacientiem ir vairāk atdubultojies. Mēs tuvojamies Lietuvas un Igaunijas sasniegtiem atpaliekam. Atpaliekam no viņiem, bet ne tik daudz, kā tas bija 3 gadus atpakaļ. Par onkoloģiju šeit mums ir vismazāk jaunu medikamentu, nu, ja no 2015. līdz 2018. gadam Eiropas zaļa aģentūrā, tā ir tā galvenā organizācija, kas reģistrē jaunas medikamentus, tika reģistrēta 172 jauni patentēti produkti, tas nozīmē unikāli līdz šim pasaulē neredzēti. Tad Latvijā mūsu pacientiem no šiem produktiem pieejam 3. Nu, skaidrs, ka šeit ir ar onkoloģiju ir jautājums, kur ir nepieciešama krietni lielāka uzmanība arī no lēmuma pieņēmēja puses, lai inovācijas sasniegtu onkoloģijas pacientus Latvijā, jo medikamenti ir. Vienkārši viņi nav pieejami Latvijas pacientiem. Viens no pamata jautājumiem, protams, Latvijas veselības aprūpē, tai skaitā arī par medikamentiem ir finansējuma trūkums. Un mums ir šogad tikai deficīts onkoloģijas pacientiem esošajiem 12 miljonu eiro apjomā. Es runāju par šogad. Nemaz nerunāju par, teiksim, izaugsmi, par jauniem medikamentiem, kurus būs nepieciešams iekļaut, teiksim, nākamgad. Ja? Nu, teiksim, ja mēs par to runājam, tad tur ir papildus vēl nepieciešams, vēl 35 miljonu. Redz, Latvija, nē, tāda nosacījuma nav, ka viņš būtu šeit jāaprubē. Es drīzāk teiktu, ka tas ir tīrs finansējuma jautājums. Skaidrs, ka tas gaidīšanas laiks uz inovāciju ienākšanu Latvijā ir pietiekami ilgs un viens no ilgākajiem Eiropā, visā kontinentālā Eiropā, ne tikai Eiropas Savienībā. Un šeit noteikti uz to ir jāskatās, jo nu, par ko ir runa? Principā zinātnieki, nu, teiksim, nezinu, Šveicē vai kādā Vācijā vai kādā citā valstī ir izgudrojuši jaunu produktu, ir investējuši vismaz 10-12 gadus tā izveidēts, nozīmē liels investīcijas, liels skaits gudru prātu ir strādājuši pie tā, lai izgudrotu kaut ko jaunu līdz šim pasaulē nebijušu. Latvijai šīs investīcijas nav jāveic. Latvijai ir unikāla iespēja tam, ka šīs kompānijas, kas to pasaulē dara, Latvijai ir pārstāvēts. Un vienīgais, kas Latvijai jāizdara, tas ir jānodrošina pieejamība šo medikamentu, teiksim, lai viņi būtu pieejami mūsu cilvēkiem. Jo mums ir tā, to, ko es iepriekš notāvos, tas paradoks no 15. līdz 18. gadam izgudroto jauno medikamentu jomā pasaulē 77% no tiem medikamentiem Latvijai nav pieejami. 13% ir iekļauti kompensējuma zāļu sarakstā. Un pārējie pieejam pa privāto naudu. Es domāju, ka viņi ir taisnīgi, ja jūs prasat mani individuālā viedokli. Tā ir pieredze, jūs droši vien runājat, šeit jūs runājat par 1. aprīļa šī gada reformu, kad pacientiem kompensējuma zālēs lētāko medikamentu, kas ir, respektīvi, lētāko medikamentu, kas ir saražojuši ar to līdzvērtīgu aktīvo vielu. Tāda pieeja ir visur Baltijā, ir pārējās attīstītajās Eiropas Savienībā arī. Jāmin tam, ka ir ne tikai, protams, ir jābūt arī, ir paredzēta arī Latvijā šī pacienta izvēle, kad šis lētākais nestrādā. Un kad ir iespējams izrakstīt 20% gadījumā ārstam ir tiesības izrakstīt pacientam, respektīvi konkrētu produktu, protams, norādot, kāpēc viņš nevar izrakstīt šo lētāko. Nu, es jāsaku, es domāju, ka tā ir valstiski, domāju, tā ir pareizi, tas ir pareizi virziens. Nu, šeit mēs runājam par plašu patēriņu kompensējumu medikamentiem, kas ir attiecīgi balstīti uz aktīvo vielu un kas jau vairs nav ar patentu aizsargāti. Principā mēs runājam šeit lielākoties par ģenēriskajiem produktiem. Un skaidrs, ka šeit jau tad visu nosaka cena. Lielākoties jau situācija tāda, ja teiksim, ražotājs ir patentējis un izgudrojis jaunu aktīvo vielu,
Viņš ir kā ražotājs, tad arī beidzoties patentu periodam, viņš ir viens no tiem arī lielākiem ražotājiem pasaulē, kurš jau tālāk apgādā šīs ģeneriskās kompānijas. Tā kā šeit riskam noteikti nevajag būt. Tas pieeja, ko īsteno veselības ministrija, respektīvi algas, medikamenti, prioritāte numur divi medikamenti veselības ministrijai, trešais pakalpojumi. Tāda tas ir prioritāšu secība, kas tiek virzīta. Mums nav absolūti nekāda iebilduma par algu celšanu ārstiem, kā arī par pakalpojumu pieejamību pacientiem. Tā kā es domāju, ka šeit nekas nav jāmaina, šeit ir galvenais, lai politiski spēja vienoties par finansējumu pieaugumu veselības aprūpē jau nākamajā gadā, un vēlams arī, lai šogad pārskatot iekšējās rezerves, tiktu novirzīt papildus līdzekļu veselības aprūpē. Nu, teiksim tā, mūsu pēdējā saruna, ka mēs bijām, nu jā, tas bija vairāk kā gada apakaļ, droši vien. Aktuveni, jā. Man liekas, jau pie iepriekšējās ministrs mēs runājām. Jā, tā un, bija. Ir daudz, kas mainījies, jāsaka tā. Ministra nomaiņa ir daudz, ko darījis labu arī, teiksim, gan politikas plānošanas procesā, gan pašā ministrijā. Ir arī daudz, kas paveiks par šo laiku, un ir arī labas ziņas. Un, kā jau es minēju, Latvijas pacientiem tas inovatīvo medikamentu skaits ir vairāk kā dubultots. Un šīs 1. aprīļa reforma arī paredz to, ka pēc mūsu asociācijas priekšlikuma, ka šis ietaupījums, kas radīsies budžeta ietveros, tiks novērzīts jaunajiem inovatīviem medikamentiem. Protams, mēs onkoloģiju ļoti komunicējam Latvijā, jo nu skaidrs, ka onkoloģijas pacienti Latvijā ir nepelnīti aizmirst. Es teiktu, ka tas prioritāšu sadalījums, gan arī, teiksim, proporcija un ir pareizs, virziens ir pareizs. Galvenais problēma jautājums Latvijā, protams, ir apjoms, jo skaidrs, ka ir jāfinansē viss, ne tikai algas, ne tikai medikamenti, iekārtas, patīkamas telpas. Šī veselības aprūpe sastāv no šo komponenšu loka, kurām visām ir jābūt labi finansētām, lai mēs sasniegtu to rezultātu, par ko mēs gribam, teiksim, ka mums ir jādodās pēc šī pakalpojuma. Tā ir skaitā valsts apmaksāta. Tā kā, protams, ka tas galvenais stūrakmenis līdz šim un joprojām ir finansējums. Tas nozīmē to, ka jau šodien farmācija, nu, principā, kā 90. gados AIDS un HIV ja slimība ar mirstības diagnozi, ja, spēja jau padarīt par hronisku. Un tas ir tas, ko mēs cenšamies lēmumu pieņēmējiem skaidrot attiecībā par onkoloģiju, ka onkoloģija, kā slimība kļūst par hronisku paveidu, ka ar to cilvēks var dzīvot gadiem. Un var arī, teiksim, no tās slimības arī tikt vaļā. Šeit divi segmenti uzcenojums, kas ir vienkārši medikamentiem, kas nav kompensējami. Tur aptieks var likt kādu grib tirgus cenu. Un, ja jūs atnāk un nopērkat pa 5 un pārielai maksā 2, tā jūs kā patērētāji brīvi izvēle. Valsts to neregulē. Ja mēs runājam par kompensējumiem medikamentiem, tad mūsu asociācijas viedoklis ir ļoti stingrs. Kompensējuma medikamentu apjoms Latvijā, respektīvi uzcenojuma apjoms, ko var veikt lietotava un aptiek, ir lielākais Baltijā. Konkurences padome jau gadu apakaļ nāca klajā ar ziņojumu, ka medikamenti, kas tiek piegādāti uz Rīgu, bet tālāk izplatīti no Rīgas jau tālāk uz Baltiju, 80% gadījumos ir lētākie Baltijā šeit Rīgā no ražotāja, bet 60% gadījumu gala patērētāji samaksā Baltijā augstāko cenu tieši Latvijā. Mazākais uzcenojuma apjoms kompensējuma medikamentiem ir Lietuva. Sakam, sako Igaunija un pēc tam Latvija. Pagājušajā gadā iedzīvotāji lietrgotā un aptieku uzcēmojumies par kompensējumiem medikamentiem, neskaitot PMN, samaksājuši 114,3 miljonus eiro. Tas nozīmē, ka iedzīvotāji kabats faktiski šī tā summa, kas uztara lietrgotā un aptieku biznesu Latvijā. Ja mēs pielīdzinātu šo uzcēmojumu apjomu, piemēram, Lietuvas modelim, kas ir mazākais uzcēmojumu apjoms Baltijā, tad šis un aptieku uzcenojumu apjoms samazinātos par vairāk kā 50 miljoniem eiro, kas ir būtiska starpība tik geogrāfiski mazā tirgu. Ja? Nu, Baltija ir tādā Eiropas kontekstā geogrāfiski ļoti maza teritorija, ja? Un ar mazu iedzīvotāju skaitu. Nu, nevar būt tik lielas atšķirības, ir sevišķi uz kompensējumiem medikamentiem, kas ir ārsti izrakstīti, kas ir cilvēkam nepieciešami. Ja, nu, protams, veselības ministrijai, nu, manā skatījumā, pirmais, kas viņam jāsakārto, ir kompensējamo medikamentu, respektīvi recepšu medikamentu segments. Tie, kas tiek kompensēti, un tie netiek kompensēti. Šeit ir jāsamazina uzcenojuma apjoms, tas ir prioritāte numur viens. Par pārējiem medikamentiem tajā veselības ministrijas ir izšķiršanās, vai viņi un kā grib kontrolēt.
man kā no sabiedrības, no iedzīvotāja viedokļa, man par to nebūtu iebildumu, protams, ja tas tiktu regulēts, jo nu, tomēr šeit ir runa par veselības aprūpi, par aptieku, tas nav kaut kāds kiosks, kur tirgu avīzi. Ja? Tas tomēr ir, tur strādā farmacēti, izglītot cilvēki, nu, tas ir pilnīgi cita niša. Asociācija ir pilntiesīgs ministrijas gan strateģiskās padomes, gan farmācijas konsultīvās padomes biedrs. Mēs aktīvi piedalāmies visās darba grupās, izsakam savu viedokli. Jā, esam ļoti aktīvi. Jā, paldies par sarunu, paldies par atnākšanu šai rītā pie mums. Paldies, godātie skatītāji, par jautājumu uzdošanu un līdz sekošanu. Paldies, veiksmīgu dienu un ceram uz vakcīnu, jo drīzāk, jo labāk un galvenais, lai kvalitatīvi sanāk. Noteikti būs kvalitatīvi. Paldies, ka uzaicināt. Paldies. Vislabi.